Ļoti sievišķīga un dinamiska spēle. Tā par volejbolu saka Ikšķeles komandas spēlētājs, kurām šogad iemeslu lepoties netrūkst. No ogres apriņķa volejbola sacensībām mājās pārvestas zelta medaļas un kauss. Tā ļoti tā cītīgi turi to kausu, tas nekam ir tā kā tās lietu tālu tāds gandarīgs. Jā, jā, mazliet pēc šampānieša vēl. Jā. Tas ir tā, ka turot šādu kausu liekas, un tad nebija velts tās pūles. Jā, protams. Bija cīņa, spraiga. Kā jau teicu, fināls sacensības interesants to, ka nekad nevar zināt, kur no četrām komandām. Tātad izcīnī šo te kausu un šoreiz paveicās mums. Meklējot nodarbi brīvā laika aizpildīšanai, Ikšķelieta Līva volejbolam aktīvi pievērsies pēc mūzikas skolas beigšanas. Laikam ritot hobija loma pieaugusi un nostiprinājis savas pozīcijas. Nu pat apritējuši 10 gadi, kopš Līva nodarbos ar populāro sporta veidu. Volejbols ir mūsu sirdslieta un to negribas pamest. Un tādēļ arī kā kuri no mums ir daži pēc volejbola skolām, daži vienkārši ir pludmalē sākuši spēlēt ar draugiem kopā. To negribas pamest, un tādēļ mēs arī visu laiku trenējamies aktīvi un arī vasarā turpināsim zālē, ne, bet pludmalē trenēsimies. Ikšķelei noteikti varētu piešķirt volejbola pilsētas statusu, ir pārliecinātas komandas meitenes. Katru gadu sporta dzīve Ikšķelei veido viena vīriešu un divas sieviešu volejbola komandas. Regulāri notiek spēlētāju maiņa un nezūdoši ir interesi no jaunajām spēlētājām. Man patīk, tas ir komanda, un tie cilvēki, viņi atbalsta tevi. Ja tu kaut ko nevari, viņi vienalga saka, tu mēģini, tu varēsi, un tie liekas, ka tu arī vari. Un tāpēc man patīk tas, ka man liekas, ka es varu, ja es ņemam tā, ka es varu. Es visu dienu sēžu birojā no 9:00 līdz 6:00 vakarā, un gribas tā kā tuvojās vēl vasaras sezonu, gribas arī plus vēl to formiņu tā kā iegūt, ja, un izkustināt tos muskulīšus, un tas ir tieši tas, kas man ir vajadzīgs divreiz nedēļā, trešdienās, piekdienās es nāku vienkārši riktīgi izspēlēties. Šobrīd Ikšķeles volejbolistas vēl pēdējās spēles aizvada telpās un tuvākajā laikā plāno uzsākt pludmales sezonu. Tikmēr vairākām sportistēm priekšā ir liels darbs. Notiek gatavošanās Latvijas čempionātam. Kā jebkurās sporta veidās, tie ir tie endorfīni, kas izdalās sporta laikā, bet arī kā komandas sporta veidas ir kaut kas pilnīgi cits. Tur arī emocijas var izlādēt, atraisīties, arī kolektīvs baigi foršs un tad arī kopīgi pasākumi. Tas viss kopā tur nevar tā īsti atdalīt. Dāca Tribocka, Zanda Treško, Ogres televīzija.